Sveiki! Sveiki! Tātad uzdevums ir tā, ka jums ir jāiekārto viesistaba sava viesistaba. Un ir jāizvēlās preces no deko centra saloniem. Bet, lai uzdevums būtu mazliet sarežģītāks, tad jums šīs preces ir jāatlasa 60 minūtēs. Jau sākas? Oh, okay. Es jau atskaitu laiku. Labi. Aiziet. Aiziet. Good luck. Čau. Čau. Es jau atradu dīvānu. Es šito krāsu zaļo patiesībā. Es esmu tiešām tādu skatījusies daudz reizes. Jā, viss. Es ņemu šo dīvānu. Man ieteica, ka es varu paņemt līdzi mazu gabaliņu dīvānu, lai es varētu paskatīties tās krāsas. O, jā. Šis foršāks. Man liekas, šis būs labi. Tā, un tagad man vajadzētu tepiķi. Viņam tas siltumiņš tas sasaucās ar to dīvānu, man liekas, tas būs īsti. Ja nav iespējams tātad īsta betona siena, tad ir foto tapete, kur izskatās tā kā betona siena, vai ne? Jā. Jā. Man liekas, šī mums īstā. Man patīk. Ņemam šo sienu. Man liekas, ka man vajadzētu lampu. Nu, vispār es gribētu tādu lielu šandaljēru. Bet, nu, liels šandaljērs varbūt būtu par daudz. Varbūt arī, ka šitāds būtu pat labāk, vai ne? Jā, viņš tāds asketisks. Tas te varētu būt ļoti labs grāmatplauks, un viņu varētu ielikt pie... Tieši pie sienas. Jā. Tā, man vajag mazu galdiņu. Šitādu galdiņu, lūk šādu. Te apmēram es esmu iedomājusies tikai, ja tas varētu būt garāks un tumšāks. Visādi šitādi patīk tur derēt. Nu, vienmēr puķis, kaut kādas lielas vāzes. Šitā, piemēram, smuki. Tādas sveces, nu smežo. Pišķi smežo pēc svecēm. Sveču nekad nav padaudz, man liekas, mājās. Tā, es savu darbiņu esmu padarījusi. Tagad es runājušu ar tevi. Kas tev ir jādara? Tev ir jāsako Deko centra mājas Facebook lapai. Tev ir jāšķirsta interjera katalogs un obligāti ir jābalso, kuram no mums, man vai Interam, ir izdevies labāk šis uzdevums iekārtot savu, nu, sapņu viesistabu. Nu, es ceru, ka jūs balsosiet par mani, bet tas paliekats ar mums. Čau!